Re, viss ēters ir te! Par laiku mēs varam parunāt. Par laiku varam parunāt, jā. Jo ārkārtīgi liels vējš ir bijis aizvadītajā diennaktī. Mēs pēc brīža sazināsimies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas pārstāvi Agritu Vītolu. Es saprotu, ka mēs šobrīd esam sazvanījušies. Labrīt, Agrita! Sveicināti! Jā, labrīt! Mēs gan iesāksim ar citu tematu. Vakarā ziņa bija par to, ka tipogrāfijā Mūksala ražotnē laikrakstu drukas iecirknī notikusi ārkārtas situācija, izcēlies ugunsgrēks, tāpēc arī varētu kavēties dažu izdevumu nonākšanu pie lasītājiem. Lūdzu, Agrita, plašāk izskaidrojiet, kas bija šajā vietā un kas tad tika konstatēts un kā izdevās likvidēt šo ugunsgrēku? Saņēmām izsaukumu pieciem pēcpusdienā, kur tipogrāfijas ēkā ražošanas telpā ventilācijas šahtā bija deguši putekļi 20 kvadrātmetru platībā. Pirms mūsu ierašanās no ēkas bija evakuējušies 60 cilvēki un īsi pirms pulkstens 6. pēcpusdienā mēs darbu notikumu vietā pabeidzām. Jā, paldies par šo informāciju. Un tagad pārejot pie laikapstākļu tematikas, cik daudz izsaukumu tieši stiprā vēja laikā dienas ir saņēmis un kurās pilsētās, kuros novados, nu, tas izsaukums skaits ir bijis vislielākais? Aizvadītajā diennaktī mēs esam saņēmuši vairāk nekā 80 izsaukumu saistībā ar stipro vēju, un lielākā daļa ir saņemta vakardien no pulkstens 2 pēcpusdienā līdz pusnaktī, un lielākoties tas ir Kurzemes reģions, un ļoti izteikti ir Ventspils novads un arī ap Liepāja dažāda veida postījumi, bet tomēr pārsvarā mums ir nācies novākt nolūzušus kokus no ceļa braucamās daļas. Atsevišķi šos gadījumos koki bija uzkrituši arī uz automašīnām. Un Kurzemē atsevišķos gadījumos arī bija nepieciešams novākt bojātas konstrukcijas. Pārsvarā tā ir runa par jumta skārda, lokšņu nocelšanu, kas radīja apdraudējumu. Jā, skaidrs tik tālu, bet nu, ja mēs runājam tiešām par vētras laiku, par sniegputeņa laiku, arī par iedzīvotāju vēlmi atrasties pie vai uz ūdens tilpēm, un, protams, ir ziemā un arī sildīšanās, teiksim, tā mājās, kamīna kurināšana, krāsnes kurināšana. Kas būtu tas, ko dienests vēlētos atgādināt iedzīvotājiem šajā laikā? Šajā laikā, saprotot to, ka laika prognoze turpmākajām dienām nav īpaši iepriecinoša, tomēr vairāk iesakām uzturēties mājokļos un tur parūpēties par savu ugunsdrošību un būt uzmanīgiem, lai nebūtu jāizsauc mūsu dienests. Bet saistībā ar ledu un ar tā veidošanos uz ūdens tilpēm, protams, ka kaut kāda ledus kārta atsevišķām ūdens tilpēm vēl ir, un tagad, ja vēl uzsniks sniegs virsū, tad cilvēkiem varētu šķist, ka tā ledus kārta tur ir izturīga un bieza, bet atgādinām, ka atrasties uz ūdens tilpju ledus ir ārkārtīgi bīstami, jo tas ir plāns, nevienmērīgi veidojies, var ielūst un tādā veidā nokļūt nelaimē. Tā kā nedodamies uz ūdens tilpēm un pieskatām mājdzīvniekus, jo mums aizvadītajās dienās ir vismaz 3 gadījumi bijuši, kur mēs esam izcēluši suņus, kas bija ielūzuši